Puišmeitenes, laba diena visiem. Tad lūk, video jaunais par to, ka šeit blakus stilamājai, kur manos video jau esiet redzējuši daudz, kur es būvēju stilamāju, esiet talumā bērzi. Viss tas gabals līdz tiem bērziem ir mans. Kreisi var redzēt melnzemi, un reku pa labi var redzēt melnzemi, tādu kā valnīti, kā mūrīti, tātad te kaut kādā mēram 30 metri platums, un viss tur līdz galam, līdz tiem bērziem ir mans, arī tie bērzi ir mani galā, kopā ar īpašumu pie šeit, redziet, atveda vakar divas smilšu krāvas, lēnām mīķinu, paralēli stila māja tiek finalizēta un gatavota jaunajiem saimniekiem, un šeit tieši tagad te aiz šīm smiltīm, kur redziet zaļu zālīti centrā, kā es rādu, šeit jau minēju, ka būs interesants objekts, mēģināšu viņu īstenot un uztaisīt. Šeit būs kups uz kuba. Šeit būs divi kubi, viens virs otra. Pirmā stāvā tu ienāks iekšā. Ārā atstāsi auto. Tur ar vēl interesants risinājums būs auto novietnē. Skatīšos nekā. Un visādas visu laiku ģenerēju jaunas idejas un domas prātā. Un skatos, ko jaunu un interesanti izdarīt, lai cilvēki brauktu un nebūtu tā kā palikt pa nakti, kā viesunams, kā kempings, kaut kas tāds, un izdomāju, ka vajag kubu virs kuba, viņus laikam sagriezt, lai viņi nav pilnīgi tad, nu, kā tornis, bet tur tā interesanti sagriezt dažādos leņķos, ja krādos. Oi, nu, var cikot, tas viss ir manā galvā, un te es viņu gribu uztaisīt pirmā stāva, tas kubs augstumā varētu būt kādi 2-3 metri. Tad augšā tas, kurā tu uzkāpsi un gulēsi, kā es jau stāstīju, būs viss stiklos, spoguļu stiklos. Jā, spoguļi, tā kā spogulis, igauģi, tā taisa, es zinu, ka ir viņiem tad mājiņas spoguļi, viss no spoguļots, jā. Tā, tu skaties spoguli un tu redzi apkārtījuši to pļavu pirsis, viss tu iekšā neko neredzi, tas ir stikls, tu ārā redzi, bet iekšā neredzi. Nu lūk, un 3 metri virs zemes augšā būs duša, atklāti stāvoša vanna vai kā? Latviski, ja, tad vanna telpas vidū, teiksim, lielā telpa pārdalīta, nu, uz pusēm gluži nē, jo vannai vajag, tai vannas telpai vajag mazāk, tad kaut kāda viena trešdaļa no telpas, kas būs starp siena, un vienā pusē aiz sienas būs milzīgi liela 2x2 gulta, tur speciāli jākal brendota, baigā interesantā vēlāk stāstīšu, rādīšu, un tajā mazākajā daļā būs liela skaista balta vanna, tās telpiņas nelielās vidu. Minimālisms un visi rokturi un visi dušas piekrāni, visi santehnika melna matēta, vanna balta, ozola koka grīda vismaz gulēšanas daļā. Ozols, mani dārgais ozols, 60 eiro kvadrātmetrā, es esmu nopircis parketu, ozola parketu, 60 eiro kvadrātmetrā. Lūk, un tātad būs baigais ozola koka parkets, pa dārgo bez zaru Latvijas ražojuma Stalgen, mums te Jelgavā pie Stalgenē brends Stalgen, no Stalgen nopirku čaļiem kādreiz, un vannas daļā viss būs keramogranīt, nu, latviski keramogranīts, vai kā, krieviski keramogranīt, lielas plākstas flīzes, mēģināšu pat skatīties, var būt, jo visi liek 60x60, jā, bet pasaules topā ir tās granita plākstas, kur kaut kādi 1,20 m, nu milzīgi lielas, skatīsimies, kas te Latvijā ir dabonams, kas ir nopērkams, cik maksā, var, nevar, vot un augšējo kubu taisīs te zemē, un pēc tam ar ceļam krānu uzcels augšā, jā, jo tur augšā stiklot un darīt būs grūti visu, tā kā būs divi kubi, viens paliks lejā stāvot uz tām
skrūpāļiem un otru celsim augšā. Un var sakot, nu, būs baigā romantika, tā kā grib uztaisīt mīlas pārīšiem tādu viesu namu, kur izīrēt pa dārgo, bet ar baigo romantiku. Nu, kaut kā tā.